Hipnoze noteikti ir viena no noslēpumainākām medicīnas metodēm. Jautājums: kāpēc daži apgalvo, ka hipnoze uz viņiem nedarbojas? Visbiežāk tie ir cilvēki, kas nesaprot, kas ir hipnoze. Tā var būt cilvēka motivācija, noskaņojums, viņa nervu sistēmas stāvoklis, viņa spēja atbrīvoties vai viņa nespēja atbrīvoties. Un vispirms es gribu teikt, ka nevienu cilvēku nevar nohipnotizēt pret viņa gribu. Un kādas cilvēku grupas tad nepadodas hipnozei. Tie ir cilvēki ar zemu IQ līmeni, un viņi parasti ar to lepojas. Tā ir cilvēku grupa, kuriem ir Alzheimera slimība, izteikta demencija. Un tā ir cilvēka grupa, kuru visu zina, un tā ir cilvēka grupa ar ļoti paaugstinātu kontroli. Visi pārējie, kuri saka, ka hipnoze uz viņiem nedarbojas, tādā vai citādā mērā ir sabotāža. Un dažreiz sabotāža rodas neapzināti. Tik neapzināti, ka cilvēki patiešām tic, ka viņš nepadodas hipnozei. Patiesībā es vēlreiz atkārtošu, ka hipnoze ir dziļa atslābināšanās. Tik dziļa, ka viss uzmanības fokus no ārējās pasaules pāriet uz iekšējo pasauli. Un tagad aizdomājieties, kāpēc šī sabotāža notiek un kāpēc tas var būt neapzināti. Jo cilvēks vienkārši tā vai citu iemeslu pēc nevar atslābināties. Es esmu satikusi ļoti daudz cilvēkus, kuri nevar atslābināties. Un visi šie cilvēki ļoti cieš no tā. Viņi ļoti slikti guļ, viņiem ļoti slikts miegs, viņi mokās ar bezmiegu, un tas, protams, viss atspoguļojas uz sejas. Tā ir agrīna novecošana, un tur ļoti daudz kas iet paralēli. Tāpēc, ja uz kādu hipnoze nedarbojas, tad patiesībā ar to nevajadzētu lielīties, jo nekā laba tajā nav. Tāpēc, ja jūs nevarat atslābināties, jums noteikti ir jāmeklē speciālists, kas var iemācīt jums atslābināties. Bet par visiem pārējiem apzinātajiem un neapzinātajiem sabotāžas gadījumiem mēs parunāsim nākošajā reizē.